Re, viss ēters ir te! Tūlīt jau decembris klāt, un kā zinām, tad decembris ir pēdējais mācību pusgada mēnesis, kad skolēni arī steidz uzlabot atzīmes un atgūt visu iekavēto, bet nu, tas iekavētais jau kopš pagājušā gada šķiet ir krietni vairāk, un tajā pašā laikā skolām ir virkne jaunu pienākumu, jo jātiek galā ar testu paciņu savākšanu, nodošanu un dažādiem jauniem uzdevumiem. Bet kā tad sokas ar šo visu mācību un izglītības procesu Rīgā šajā pandēmijas pusgadā? Par to vairāk mūsu kolēģi Madara Līcīte šorīt zinās vēstīt. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodos pie kādas skolas Rīgā, un jūs manais muguras redzat, kā skolēni iet uz skolu un sarunāja mums pievienojas Rīgas domas izglītības departamenta nodaļas vadītāja Anita Pēterkop. Labrīt. Mācību gads pusgads tuvojās izskaņai. Kāds tas ir bijis Rīgas skolām? Labrīt. Jā, pirmais pusgads noslēgsies jau pēc trijām nedēļām. Jāsaka tā, ka Rīgas valsts pilsētas skolām tas ir bijis izaicinājums pilns. Jo mums ir bijis jāievēro gan drošības protokols, gan arī jāorganizē testēšanas process, gan arī jādomā par ļoti svarīgu lietu, kā jaunā mācības satura ieviešana. Līdz ar to jāsaka tā, ka šis laiks ir bijis izaicinājums pilns gan skolu direktoriem, pedagogiem, gan, protams, arī vecākiem. Tas jau bija viss sarežģītākais? Viss sarežģītākais laikam bija tieši lielo skolu direktoriem, lai organizētu mācību procesu, lai organizētu klašu grupu nepārklāšanos, lai organizētu ēdināšanu atbilstoši noteiktajām prasībām. Ir palikuši tikai trīs nedēļas līdz mācību gada beigām. Jā, pagājušajā nedēļā Rīgas skolas saimē pievienojas visi skolēni, kuri pirms tam arī mācījās attālināti. Kā ir izmainījusies epidemioloģiskā situācija šajā laikā? Epidemioloģiskā situācija mainās katru nedēļu. Jāsaka gan tā, kad vairāk saslimis bērni 1. līdz 6. klašu grupā un 7. un 12. klašu grupā saslimšanas gadījumu ir krietni mazāk vai noteiktās klašu grupās vispār nav. Un jāsacina tas, ka tā nedēļas, trīs dienas pirms svētkiem, kad Rīga bija attālinātā mācība procesa arī 7. un 12. klašu grupā, tomēr ir parādījušas rezultātus. Cik daudz pedagogu aizgāja no darba atsakoties vakcinēties, un kas šīs vakances šobrīd aizpilda? Jā, publiskā telpā jau izskanēja, ka Rīgas pilsētā 235 pedagogi ir pašlaik dīkstāvē vai aizgājuši prom no darba. Un jā, vakances aizpildās, un jāsaka tā, ka ļoti daudz, kur skolās skolu direktori ir izvērtējuši esošos resursus, un ir ļoti daudzi pedagogi, kas var mācīt arī citus mācību priekšmetus, bet tas nebija nepieciešams. Tad līdz ar to iekšējo resursu izvērtēšana bija prioritārais. Un otra lieta, kas ļoti gandarīja, ka nāk pretī arī vecāki un ir atsevišķās skolās, kur arī vecāki pieņēmuši lēmumus atgriezties savā iepriekšējā profesijā pedagogu darbā un palīdz skolām un noteiktos mācību priekšmetos arī vada mācības stundas. Ir daudz tādu pedagogu, kur ir pieņēmuši lēmumu atgriezties. Ja runājam par pedagogiem vai par vecākiem? Par vecākiem, kuri atgriežušies par pedagogiem? Nu, šajā gadījumā es vismaz varu minēt kādus trīs faktus, jā, ka tādi ir notikuši. Un kas ar viņus mudinājis? Nu, es domāju, ka tā ir tā kopējā sajūta par to, kā ir jāpalīdz šajā grūtajā laikā. Un ja mēs skatāmies uz nākamo jau mācību pusgadu, kādi varētu būt tie lielāki izaicinājumi? Nu, es uzskatu, ka mums tomēr ļoti svarīgi ir vairāk runāt par mācību saturu, par jaunā mācību satura ieviešanu, un arī šajā brīdī Rīgas valsts pilsētā, strādājot ar skolu vadības komandām, mēs ļoti lielus akcentus liekam uz to. Gan uz skolēnu mācību sasniegumu vērtēšanu, kas ir ļoti svarīga, un tūliņ pat vērtējumu būs jāizliek pirmā semestra beigās. Gan arī uz tādām svarīgām lietām, kā gatavosimies valsts pārbaudījumu norisei. Un mēs zinām, ka decembra mēnesis ir tās laiks, kad 9. un 12. klašu skolēniem ir jāpiesakās valsts pārbaudījumiem. Vai jau ir domāts, vai tas būs atkarīgs epidemioloģiskās situācijas, kā norisēsies 9. un 12. klašu eksāmeni? 9. un 12. klašu eksāmeni nu šajā brīdī ir plānots valsts līmenī, ka notiks klātienē. Un ceru, ka arī tā būs. Un visbeidzot, ko jūs varētu novēlēt vēl atlikušajam mācību pusgadā gan pedagogiem, gan skolēniem? Es no sirds gribētu novēlēt nezaudēt optimismu, pāri grūtībām tiksim
un mēs zinām, kā pienāks tas brīdis, kad atkal varēsim atgriezties ierastajā dzīvē. Un to es visiem novēlu. Varbūt es teikt arī vēl nokārtot, nenokārtotos parādiņus skolēniem. Paldies par sarunu, kolēģi, tagad vārds.